Re, viss ēters ir te! Finanšu krīze, pandēmija, tāda ir bijusi pēdējo gadu realitāte. Šobrīd Krievijas īstenotais karš Ukrainā. Tas viss liek uzdot vairākus jautājumus. Kā būt gataviem krīzes laikā? Kā mobilizēties, lai ārkārtas situācijās darbotos pēc konkrēta plāna? Par to šorīt mēs runāsim ar Starptautiskās gaisa satiksmes asociācijas ārkārtas situācija ekspertu Jāni Vanagu. Labrīt! Labrīt! Ja mēs raugāmies uz visaktuālāko pat labam Krievijas īstenoto karu Ukrainā, vēlos jautāt par palīdzības sniegšanu karā cietušajiem. Kā īsti man kā iedzīvotājiem izsvērt, vai mana palīdzība var būt noderīga? Es pieļauju, ka ļoti daudziem tiešām šobrīd Latvijas iedzīvotājiem, to mēs redzam, ir vēlme palīdzēt, bet kā koordinēt darīt to, lai tiešām operatīvi šī palīdzība varētu sasniegt arī savu galvenmērķi? Nu, pirmais ir tiešām un galvenais iet pēc plāna. Un rīkoties, organizēt un koordinēt, jo pilnīgi skaidrs ir tas, ka, ja mēs redzam to palīdzību, ko tiešām kā cilvēcīgi grib sniegt un krauj lielās kaudzēs un dažādās kastēs, un ja mēs redzam milzīgi kaudz ar palīdzības dažādām lietām, tad, ja tur ātri ir jāsameklē marlas pārsējas vai spiedošais pārsējas dažu sekundžu laikā, nu tas nevienmēr ir iespējams. Tāpēc pats svarīgākais šajā situācijā, kad ir tik nu, tāds liels emocijas, visiem ir vēlme palīdzēt, tomēr iet vērsties pie organizācijām. Vislabāk, protams, arī to uz organizācijām es norādīju varas iestādes, vai tā ir aizsardzības ministrija, kur sadarbojas ar Ziedot LV, vai tas ir iekšlietu ministrija un VUGD, kam arī ir sava organizācija un viena mājaslapa. Tā kā vislabākais ir koordinētā veidā, lai mēs būtu pilnīgi pārliecināti, ka tieši tas vajadzīgais materiāls vai vajadzīgā lieta sasniegs vajadzīgu adresātu. Un pats galvenais arī, lai viņi netraucē sniegt organizēt palīdzību citiem. Jo, ja jūs rīkosieties, teiksim, uz savu galvu un brauksiet ar savu mašīnu glābt bēgļus, iespējams, jūs radīsiet sastrēgumu tur, kur ir jāiet militāram transportam vai palīdzības transportam. No tā, ko mēs redzam šorīt no norise Ukrainā, nu tīri tādā valsts struktūra līmenī, prezidents Zelenskis katru rītu saka uzrunu, ko izplata tīklos. Vakar, starp citu, notika klātienes sesija Ukrainas parlamentam. Politiķi nav pametuši galvas pilsētu valsts struktūras darbojas. Vai ir pamats teikt, ka krīze, nu cik nu vien šajos apstākļos ir iespējams, tomēr tiek menedžēta labi? Nu, protams, krīze tiek menedžēta pirmkārt. Un tiek sekots kādam plānam. To, ko mēs redzam televīzijas ekrānā, jūs arī ļoti zināt labāk par mani, tas dzīvē bieži vien izskatās savādāk. Un te ir svarīgi, ka katram ir pienākums sadalīt. Un plāns, labs plāns, tas netop ļoti ātri, tas top ilgu gadu gaitā. Cilvēki, parasti tas ir pusotras līdz divi gadi, kad vienā organizācijā ir radīts plāns, lai viņš labi strādātu, cilvēki ir apmācīti. Un tad mēs redzam, ka tas nu, tajā dzīvē viņš ļoti raiti un gludi iet. Protams, jo uz vietas tur tā situācija nav viegla, bet katram ir jāzina, ko darīt, kur iet, kādā veidā sazināties. Kas varētu būt tie soļi, kas iekļaujam, nu, piemēram, organizācijām, uzņēmējiem, arī katram individuāli, ko darīt, nu, lai būtu sagatavots ārkārtas situācijai? Nu, pirmkārt, tam bija jāsagatavoties laikus. Nu, tā ir tā, varbūt, sliktā ziņa šodien. Tie, kas domāja, ka viņam ir ātrs risinājums, tas tā nav. Kā es teicu, laicīga sagatavošanās, tā ir atslēgas lieta. Tie, kas nav laicīgi sagatavojušies, tas ir mazākas organizācijas, tiem es arī esmu sagatavojis ātru piecu punktu plānu. Šodien viņi arī publiskoši, bet tur ir pieci vienkārši elementi, pēc kuriem ejot, tad nu, mēs zinām, ka būs labi. Pirmais elements – sagatavoties vispesimistiskākiem scenārijiem. Ja? Otrs elements – definēt, kas ir tie cilvēki, kas palīdzēs tikt galā ar to pesimistisko scenāriju. Trešā lieta ir tā, kā mēs sazināsimies savā starpā. Ceturtā lieta – cik daudz mums ir materiāli un līdzekļi, lai to pesimistisko scenāriju risinātu. Un kāda ir mūsu izejas
scenārijus vai stratēģiju. Tas katram arī individuāli ir izstrādājums šāds. Protams, katrs, to mēs varam arī darīt ģimenē, to mēs varam darīt arī mazākās organizācijās un sabiedriskās organizācijās. Jā, nu, Latvijā līdz šim vairāk nekā 1000 ukraiņu bēgļi ir nonācis, ļoti iespējams būs daudz vairāk, to nevaram šobrīd prognozēt. Rīgā veido vienas pieturas šo te kontaktpunktu, kas būs kongresa namā, iespējams jau pirmdien sāks darbu, lai sniegtu visu iespējamo atbalstu kara bēgļiem. Vai jūs redzat, ka šobrīd pašvaldības arī citas strādā un runā? No tā, ko mēs redzam publiskajā telpā, šobrīd Latvija strukturēti gatavojas bēgļu uzņemšanai? Lai kā mums visi būtu tie pirmie iespaidi, to struktūru mēs redzam. Un tur tas nopietnas darbs ir bijis iepriekš jau veikts. Ir bijušas vairākas mācības gan aizsardzības ministrijas paspārnē, gan dažādu citu organizāciju. Sākumā tas vienmēr izskatās haotiskāk. Bet tā struktūra tur ir. Man pašam ir bijušas iespējas piedalīties vairākās mācībās, arī organizēt vairākas mācības kopā ar dienestiem. Un es redzu, ka tā struktūra jau sāk veidoties un arī tas efekts drīz būs. Tāpēc galvenais ir šobrīd sekot tiem padomiem, kas nāk no varas iestādēm, sekotai struktūrai, nerīkoties uz savu galvu. Un pats galvenais būt arī gataviem ne tikai uz pirmajām emocijām, uz pirmo patosu palīdzēt un iesaistīties, bet tieši vairāku gadu garumā. Jo tas, ko mēs redzam situāciju uz zemes Ukrainā, tas mums prasīs ļoti lielu, nu teiksim tā, atdevi un ļoti lielu ieguldījumu vēl daudzus gadus. Jo mēs labi atceramies, arī pavisam nesen, pirms 2 gadiem bija pandēmija. Tikai pirms 2 gadiem mēs visi gatavojām maltītes ārstiem. Cik daudz maltītes ārstiem bija gatavots? 2 mēneši vēlāk, 2 gadi vēlāk. Tā kā jābūt gataviem ieguldīt ilgu laiku, un nevis lozungos, bet tieši reālā darbībā. Sarunas noslēgumā pavisam īsi gribēju pajautāt, ņemot vairāk jūs pārstāvot Startautisko gaisa satiksmes asociāciju. Pret Krieviju pat labam tiek noteikts ļoti, ļoti plašas sankcijas, tā skaitā arī pret avio satiksmes jomā. Piemēram, ASV avio būs uzņēmums Boeing otrdien paziņoja, ka aptur atbalsta sniegšanu Krievijas avio kompānijām, arī savu darbību Maskavā. Un tātad arī nepiegādās detaļas un šo tehnisko atbalstu nenodrošinās. Ko tas nozīmē Krievijas aviosektoram? Nu, pirmkārt, es nevaru runāt par šīs organizācijas politikas jautājumiem. Man ir tieši specifiska krīzes lieta, bet tā kā man, protams, ir pieredze arī aviācijas sektorā, es varu teikt, protams, tās ir sliktas ziņas jebkurā gadījumā. Un sektors, kurš jau tā bija novārdzināts, cietīs daudz vairāk.